Vairākos panorāmas sižetos jaunie ārsti aktualizēja jautājumu par nerakstītu prasību pēc krievu valodas zināšanai, kura lielai daļai jauno speciālistu ir sveša valoda. Daudzi to neprot un arī negrasās mācīties, taču ikdienā krievu valoda tiek pieprasīta. Gan ārstu savstarpējā komunikācijā radot augsni mobingam un bosingam, gan pacientu un ārstu attiecībās. Arī veselības ministrs sācis saņemt daudz sūdzību. Tāpēc šodien uz tikšanos uzaicināja visu Latvijas slimnīcu vadītājus. No visu Latvijas uzaicināto slimnīcu vadītājiem klātienē bija ieradies tikai viens Ģintermuižas vadītājs. Visi pārējie ministra rosinātajai sarunai par valodas jautājumu slimnīcās pieslēdzās attālināti. Un lai gan Ģintermuižā, kuras profils ir psihiatriskā palīdzība, pašlaik valodas jautājums nerada būtiskus šķēršļus ikdienas darbam, slimnīcas vadītājs atzīst jautājuma aktualitāti. Skaidrs, ka ilgtermiņā tā ir ļoti liela problēma, un tā noteikti ir kaut kādā veidā jārisina. Godīgi sakot, man ir žēl, ka tikai šodien mēs par to sākam runāt. Tas, ko mēs sagaidām kā jaunie ārsti no veselības ministra un slimnīcu valdēm, ir tikt sadzirdētiem, būt kādai konkrētai sistēmai, kur cilvēkiem, jauniem ārstiem, kuram citam darbiniekam šī iespēja ziņot par tādām situācijām, kur mēs varam tālāk tikt sadzirdēt un meklēt kāds konkrēts risinājums. Ministrs risinājums aicina meklēt pašiem slimnīcu vadītājiem. Arī viņš sūdzībās saņēma ziņas, ka dažu slimnīcu atsevišķās nodaļās mediķi darba jautājumus par pacientiem apspriež krievu valodā. Tā kā jaunie kolēģi krievu valodu nepārzina, tas rada bīstamību, ka pacients var tikt ārstēts nepareizi. Valodas jautājumam ir vairāki aspekti. Tāpēc veselības ministrs aicina slimnīcu vadītājus apzināties situācijas nopietnību. Darba valoda, izglītības procesa valoda, dokumenti, piemēram, informēt kolēģiem par konkrētu pacientu situāciju, konsīlijas, sēdes, sarunas, publiski aicinājumi. Tas ir skaidri, ir jābūt latviešu valoda, tā ir valsts valoda. Mums ir viena valsts valoda, viena oficiāla un nedrīkst atkāpties. Pēc slimnīcu vadītāju uzrunāšanas nākamais solis būs jauno mediķu aptauju, ko apņēmušies organizēt paši speciālisti. Pēc rezultātu apkopošanas datus plānots analizēt un vēlreiz ministrijā aicināt uz sarunu to iestāžu vadītājus, par kuru vadītajām iestādēm sūdzību būs visvairāk. Zandu Zobalo, Divans Milos, Latvijas televīzija.